Caramba,
salaiņas baigi daudz, bet es domāju, ka ģērisks tam ir jāpēkst. Thank you.
Anta Tiendiece, Andrejs Vielis, Evelīna Freija, 7. Laukums. Freija Vilnis, Bračikovs Priedniece, 7. Laukums. Spēle par trešo vietu. Meiteņu vienspēlēs U15 grupā. Ieva Vaļģe, Dāka Zandarga, 5. Laukums. Vaļģe Zandarga, 5. Laukums. Thank you.
pirmo vietu uz Lavaca korta. Un 15 vecuma grupā. Un 19 vecuma grupā spēlta. Viņš paņēma mikrofonu galā, lai muļķības nesvarīja. Rolands Bračikovs, Anita Priedniece, Toms Sala, Anželika Natoči spēle uz 7. Laukuma par 3. Vietu jauktajās dubultspēlēs U19 vecuma grupā. Kaut kā tev ir viša šautis, ir tā kā pats. Man tur ir pats to nevedā vairāk. Paņem viss. Karstums un nozorums, un tad tā kā arī Thank you.
jānobeidz, otra nav jānobeidz. Tāpēc, ka arī zinies spēlē. Ja vieni varēja nobeigt.